Kad? Ko? Kad? Ko? Kad? Ko? Ko? Ekoskola programma ir starptautiska kustība, kas aizsākās 1994. gadā kā atbilde uz 1992. gadā Rio de Janeiro notikušās ANO konferences Vide un attīstība apzinātajām vajadzībām. Programmu izstrādāja Vides izglītības fonds Foundation for Environmental Education ar Eiropas komisijas atbalstu, sākotnēji iesaistot 4 valstis – Dāniju, Vāciju, Grieķiju un apvienoto karalisti. Programma veicina izpratni par vidi, saistot to ar mācību priekšmetiem, veido attieksmi un vērtības, interesi par vidi, procesā iekļaujot ne tikai skolas dzīvē iesaistītos, bet arī apkārtējo sabiedrību, tā stiprinot kopējo vides apziņas attīstību. Pašlaik ekoskolu programmā ir iesaistītas vairāk kā 40 000 skolas visā pasaulē un 168 no tām Latvijā. Ekoskolas visā pasaulē vieno programmas pārvaldes sistēma, kuras pamatā ir 7 elementi. 1. Ekopadome. Organizē un vada ekoskolas aktivitātes. 2. Vides novērtējums. Sniedz priekšstatu un izpratni par skolas ietekmi uz vidi. Palīdz izvēlēties prioritātes rīcībai. 3. Darbības plāns. Veidots pamatojoties uz vides novērtējuma secinājumiem. Ietver mērķus un secīgu plānu vides situācijas uzlabošanai. Pāraudzība un izvērtēšana seko, izvērtē un dokumentē darbības plāna ieviešanu. 5. Sasaiste ar mācību saturu, ilgspējīgas attīstības jautājuma, integrācija visos mācību priekšmetos. 6. Skolas un sabiedrības iesaistīšana, saziņa un sadarbības veidošana ar reģionālajiem mēdījiem, vietējiem uzņēmumiem, organizācijām, pašvaldībām, ekoskolas darbības un panākumu popularizēšanai. 7. Vides kodeks. Ietver rīcības plāna galvenos mērķus, nepieciešamās aktivitātes un ieguldījumu to sasniegšanai. Katru gadu ekoskolu programmā iesaistītajai skolai ir jāizvēlas kāds no tematiem, ar kuru visa gada garumā tiek strādāts pastiprināti, mēģinot attiecīgās vides problemātikas apzināšanā un problēmu risinājumu meklējumos iesaistīt iespējami plašāku skolas un sabiedrības daļu. Latvijā skolas katru gadu var izvēlēties savu galveno tēmu. Šobrīd Latvijā ekoskolas ir izvēlētas tādas tēmas: ūdens, skolas apkārtne, transports, meži, veselīgs dzīvesveids, atkritumi, klimata izmaiņas, un enerģija. Ekopadome ikdienā veic dažādus darbus, kā piemēram šķiro atkritumus,
iesaista apkārtējos ekoaktivitātēs, risina vides problēmas, taupa dabas resursus, mīl un saudzē vidi.